Nu, jaunieši, kā jums iet? Ko? Kā jums iet, jaunieši? Jums ir pilni ledusskapi un pieliekami ar pārtiku, vai ne? Man arī mājās ir. Vienvārds sakot, es kā pavārs, ko es varu padarīt šajā laikā, es varu gatavot ēst. Un jums noteikti ir jautājumi, ko jūs ar tiem produktiem, kas jums pašlaik mājās ir, varētu padarīt. Nu, redz, es esmu sataisījis kopā ar Arčī pāris recepts, ko darīt ar rīsiem. Šodien mums ir rīsi. Un mēs viņus taisīsim, mēs viņus pagatavosim. Jautājums ir tāds, vai jums tas interesē vai neinteresē, jo man restorāns ir ciet, man nav ko darīt vairāk. Un ja jums ir kaut kādi jautājumi par ēdienu, jā, welcome, es jums, ja varēšu atbildēt, visus atbildēšu. Nu tad sākam, vai ne? Ko? Mums ir tā fiška ir tāda, ka mēs domājam to darīt tagad katru dienu. Katru dienu tajā Rimī kontā mēs jums varam sniegt jebkuru kulināro padomu onlainā un piedāvāt savus receptus. Tā kā minēju šodien rīs, ja? Jā, šis ir Arčīs. Trīs bankrutējuši aizslēgtā restorāna, trīs pavāri, šepavārs. Nu jā, un mums ir rīsi. Rīsi, jā. Rīsi. Rīsi var būt šādi, vai ne? Jums mājās noteikti ir šādi rīsi. Varbūt jums mājās ir šādi rīsi. Kur arī ir daži rīsi? Varbūt jums ir šādi rīsi. Zināt, ko viņi atšķirās no šiem rīsiem? Šie pirms tam ir tvaicēti un apstrādāti. Šitie te nekad nelips kopā. Respektīvi viņiem ir noņemta nost cepvalks. Šitiem te nav. Šitie, principā, ir ātrāk uzvārāmi un mazāk uzturvērtība. Tad ir basmati rīsi. Šitie ir garšīgi un smaržo pēc hrišņām, smaržo pēc indijas. Un te ir vēl, mūsu patradām vēl ir tādi, nu, saucamie melnieji. Sauvaļas rīsi, kas nekad sauvaļu nav redzējuši. Tātad, ko jūs parasti devat ar tiem rīsiem? Jums viņi nāk tādos maisiņos, vai ne? Un tad jūs tos maisiņus ieliekat ūdenī, uzvārat, tad viņi salīp kopā, tad jūs viņus sajaucat ar kečupiņu. Ļoti garšīgi. Man arī tā garšo, bet varbūt ne šodien, varbūt kādu citu dienu. Tātad, ko ar tiem rīsiem var izdarīt? Tos rīsus var vienkārši uzvārīt, kā jūs jau to darat. Jūs varat uztaisīt plovu, kas ir labākais rīsu ēdiens pasaulē, ko mēs šodien arī taisīsim, ja kas. Un jūs varat uztaisīt arī rīsu miltus un rīsu pienu. Tātad, mēs jums parādīsim, kā uztaisīt rīsu miltus, re, kur mēs jau pirms tam uztaisījām, bet kā gatavo rīsu miltus. Ļoti vienkārši. Rīsu miltus pēc tam var izmantot pankūkām, viņus var izmantot maizītēm, no viņām var cept kūkas un tā tālāk. Rīsu miltu recepti. Jums ir vajadzīgi rīsi un... Blenderis. Jaudīgs blenderis. Šis blenderis ir ar vienu zirgspēku. Mājās jums nebūs tik nopietni blenderi nekādā gadījumā. Jūs varat paņemt re, kur ir šitajā virtuvē ir arī šāds blenderis. Nu, šito vienkārši būs ilgāk, jo viņam ir mazāk jauda. Nu, šitādi. Rokas blenderi arī var izmantot. Principā var izmantot jeb kādu blenderi. Bet šitas te, tagad būs troksnis, ja? Tagad varat nogriezt skaņu nost zemāk. Tik. Un, jā, uzlikt kādu dziesmu. Rezultāts ir tāds, ka jūs iegūstat pēc garšas, ja? Es iebēršu šitos tādus olēļos. Pēc garšas, redzat, jūs iegūstat miltus. Viņi izskatās kā parastie milti, bet, ja tu viņus pagaršo, viņiem ir tāds pārsus, tāds cornflakes. Nu, kā ir, ka bļauj ausīs. Ko? Ko cegi? Mums ir jautājums. Ā, jautājums. Brīnišķīgi. Jūs varat uzdot jautājumus, ja es zināšu atbildes, es atbildēšu. Pamēģināsim atbildēt. Atvēsīs. Mums jautājumi, kuri rīsi ir visveselīgākie? Rīsi visi ir visveselīgākie, bet, ja man jāatbilda objektīvi, rīsi, kas ir pēc iespējas mazāk apstrādāt. Tātad tie, kas ir tie saucamie paraboild rīsi, jeb šitādi te dzeltenie rīsi, viņi ir pirms tam notvaicāti, siltuma apstrāde veikuši, un viņi ir nopulēti. Zināt, tā kā mašīnas pulē, ja? Nopulē, un nekas tur vairāk nepaliek, tikai skaistums.
Tā kā visveselīgākie ir tie, kas izskatās draņķīgi. Un kuri ir, nu, no tādiem Latvijā nopērkamajiem, kā lai saka, ikdienas rīsiem, nu, laikam tie ir basmati rīsi. Reku, jūs varat paņemt, reku, tevi kamera, kas redz tūmā, ja? Redz, reku, šitie ir basmati rīsi, un šitie te ir tie dzeltenie pulētie. Redz, kāda ir atšķirība? Šitie te nav veselīgāki, šitie te ir daudzreiz veselīgāki. Un reku, ir, atšķī parādi tos savais rīsi, nu, melnos. Tāda te. Saulēs rīsi gan pāresti notur naktī iepriekš ūdenī, lai viņi vieglāk vārās, ārlāk vārās. Tas ir tas... Jā, un es tad īstenībā... Jā, tātad mēs uztaisījām tagad tos rīsu miltus. Ja? No tiem rīsu miltiem atšķīs uztaisīs maizīti, kuru mēs cepsim uz panas. Principā tā kā pankūki. Jūs zinat, tacos, tortiļas, ja? tad tas būs tas. Bet es pa to laiku uztaisīšu rīsu pienu. Jā, Arčī, vai jā, tu uztaisīsi? Es sākšu, jā, rīsu pienu. Zini, kā es sākšu plovu. Jā. Un es sākšu plovu, pēc tam uztaisīsim to rīsu pienu, tas būs desertā. Jā, okay, labi. Labi. Lai paliek noslēpums. Saldu, jā, ļoti labi. Tā, plovs, aiziet plovs. Mums ir... A, ko jūs varat vispār piefilmēt visu? Es netrukot vairāk daudz atgir. Normāli. Viss labi, ļoti labi. Tā, tad mums ir gaļa. Man ir lielopu gaļa, kuras ieliku leduskapī ar visu dēli. Un man ir eļļa. Tas ir plovs, kuram mums ir elementārs sastāvdaļas. Man ir lielopu gaļa, tikpat labi tā var būt arī vistas kāja, kurai jūs noņemat kaulu nost. Tikpat labi tā var būt cūkas riba, pilnīgi jebkas no gaļas, jo mēs viņu fritēsim. Ko lūdzu? Ā, jūs savā starpā runājat. Parādi, kā jūs izskatāties, redzgalvi, nofilmē viņu. Viņi runā ar šitot, ar tām tur, tā kā hokejā. Jums kaut kā plīcē straucē, jā? Man jāiet tālāk no plīca, jā? Labi. Es stāstu, es eju tālāk no plīca. Ok, labi. Skaidrs, tā tad eļļa uz maksimāliem grādiem, eļļa labāk, lai viņa ir neitrālā eļļa, rafinēta eļļa, vislētākā eļļa, respektīvi riso, borio, vienalga, kā jūs tur viņus saucat. Maksimālie grādi, ja tu pievelc tuvāk, tu var redzēt, ka viņa paliek tāda viskoza, tāda, redzi? Tā kā tad dejo tur iekšā. Tas ir tas, kas ir vajadzīgs. Lai tu zinātu, ka viņa ir gatava, tu paņem vienkārši, rekur, paņemsim. Un ieliekam iekšā puravu, redz, viņš sāk jau fritēties. Ko lūdzu? Ā, jūs savā starpā runāties. Nu tālāk jāiet, jā. Labi, tā. Ko mēs darīsim? Mēs tur liksim iekšā to gaļu. Lielos gabalos, respektīvi lielākos kā kumos gabals, jo mums viņi paliks mazāk, viņi sarausies. Mēs šeit ieliekam iekšā visus šos gabalus un nofritējam. Neliekam visus uzreiz, ieliekam pirmo gabalu, jo tagad temperatūra kritīsies. Ieliekam pa daļām, redzat, skatoties. Redzat, šitas te vārās, šitas te jau mazāk sāk vārīties. Un tā pa vienam metam iekšā. Laižam augšā. Nedrīkst arī likt ļoti daudz, jo gaļā ir ūdens iekšā. Ļoti daudz, tāpat kā cilvēku ķermenī. Ja tu ieliks daudz viņus uzreiz, tev vienkārši pāries pāri. Un man ir vajadzīgs kaut kur man ir vajadzīgs. Kur elkšķi ir tā, kā viņa sauc, putojumā karote? Man vajadzēs izņemt ārā šito. Kaut kur mēs viņu atradām? Kur mēs viņu atradām? Tā, šitādi nevar šitā izkusīt. Ar šito? Ā, pareizi, jā. Paldies to. Tā, rekur parāda, ko Arčīs dara. Izstāst, Arčī, ko tu tur dari. Mēs uztaisījām tos rīsu miltus un... Faktiski man ir tie rīsu milti. Es viņus beru bļodā un lieku klāt vienkārši tīru ūdeni. Neko vairāk. Es pieliku šo nedaudz sālu klāt, bet rīsi, rīsu milti, ūdens. Un es visu laiku pieliku vēl nedaudz rīsas. Un... mēģinu atrast to īsto konsistenci. Tad rīsu milti būs vairāk kā ūdens,
Bet tā ideja ir, lai viņi man nelīp klāt vairāk pie pirkstiem. Tā kā jaucu, un pēc tam es vēl dabūšu izspaidīt, tā kā man ir diezgan tāds ilgstošs process. Labi, rekuri, redzat, puiši pie manis atkal, ja? Rekuri ir tā gaļa, ko es ieliku iekšā. Viņa vēl ir jēla iekšā viducī, bet apkārt, redzat, viņa ir tāda super seksīga, kraukšķīga, liekas, ka jau ēdama. Ja tu ilgāk viņu nofritē, tu var ēst mierīgi. Tagad, ja tu negribi taisīt plovu, tu var paņemt saldskābo mērci, jebkuru mērci, kur sastur, respektīvi rīsus, nu, kur kartupeļi ciet ir klāt. Un tu var uztaisīt jebkurā Āzijas ēdienā šito te. Sajauc kopā ar nūdelēm, saldskābo ķīnas mērci, kaut vai aiziet, viss normāli. Bet gaļiņa man ir gatava, tagad man ir vajadzīgs sīpols. Sīpolam nogriežam vienu galvnost, otru galvnost, un iegriežam šitā te. Un tad noņemam nost ārējo maliņu. Rudens bija sen. Tāpēc mēs viņu vienkārši smuki notīram. Opā. Un mēs tūt viņu sāksim rupji griezt. Tā, Arči, kā tev tur iet? Normāli viss? Spaidi. Ir ok, ja? Tā, rekur sīpols. Aiziet. Rupi sagriežam, redzat, tādos pusmēnešos. Domāju, ka man pat pietiks ar vienu. Ja ir galīgie bada laiki, tad šitās te sīpola mizas var izkaltēt, pēc tam izcept krāsnī, lai viņas paliek tumšas un sajaukt ar sāli. Tā jūs... Man vajag tev palīdzību. Ko tev vajag? Man vajag, lai tu niebēc sāli. Ā, tev ir rokas viss atspināts. Labi, aiziet. Sāli, bet cukuru nevajag, ne? Cukuru nevajag, jo viņam ir jau pietiek lipeklis, es domāju. Firmā. Tā. Nu jā, un tagad es sāku nākošo darbību pannu. Principā, es to eļļu mēs izmantosim vēl vairākas dienas. Šī ir tikai gaļas eļļa, bet šeit mēs taisīsim pēc tam palāk. Tā, man ir karsts, bet es mazliet viņu nozakšu to eļļu no turienes. Ar kādu skaistu karotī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 t
Mazliet vairāk, varbūt, kā jums liekas, jo man vajag, lai viņš viss smuki sasutinās. Tā, liekam sīpolus. Pēc tam es jau satīriju dažus ķiplokus. Pēc tam liksim iekšā dažus ķiplokus. Ķiploks mēs liekam iekšā vesels, jo mums viņi tāpat izsutināsies tur un viss būs baigaši. Uzlaikot muziku, kas jums tur pazūda muziku? Un šajā momentā mēs varam likt iekšā arī garšvielas. Man ļoti garšo un visai Uzbekistānē, kur ir plaus reliģija, garšo kumins. Diezgan daudz kumins sēklas. Man ir paprika. Šī ir kūpināta paprika. Īstenībā var iztikt bez kumina, var iztikt bez paprikas. Varat likt savas mīļākās garšvielas. Tas jums ir dažas piparas graudi. Un te ir koriandra sēklas. Lai tas viss tur vienkārši lēnā garā. Es tagad nogriezu ļoti zem to temperatūru, lai viņš lēnā garā sasutinās tur viss. Viņam visam ir super jāsasutinās. To laikas nodrāzīšu dažus burkānus. Zinat, kā visārtāk burkānu nomizot? Pirmais, kas ir jāiemācās, ir griezt burkāns. Zinat, pirkstos šitā tā? Ja tu iemācies šitā te griezt burkānu, pēc tam tu vari vienkārši ļoti ātri griezt viņu, ļoti ātri mizot. Hopā, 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 hopā. Aiziet. Par ko? Mārtiņu virtuvē. Iepriekš jau reiz man redzēja bārā vai kur? nu, tas paliek noslēpumā tīts. Īstenībā jautājums ienācis arī par rīsu pienu, ko pieminēji. Jā. Vai viņi pie kafijas var liet arī klāt? Var liet pie kafijas. Bet tā rīsu piena recepta, mēs bijām ar tādu raidījumu kultēdienu.
kuram nav nākotnes, jo viss lidosts ir aizslēgts. Mēs bijām Meksikā, un tur mēs to... Tur es iemācījos to recepti. Ļoti, ļoti garšīgs, es viņu arī mājās esmu taisījis. Tā, nākošais ir burkāns. Es atbildēju jautājumiem, viss korekti? Vai... Ja viss noteikti. Vēl vienīgais var pakmetēt varbūt par tām sīpolu mizām. Skatītājs ieinteresēja, pat ir ieteikums, ka sīpolu mizās var vārīt gaļu un pēc tam atdzesēt un griezt uz maizes to visu. Var, var, jā. Mēs to izdarīsim nākošajā tiešraidē. Arčī, atceries, mums jāvār sīpolu mizās gaļu. Lieldienas atnāks ātrāk, kā vajag. Jā, jā, jā. Tev ir gatava? Tā, tad puiši pārslēdzaties uz Arčiju, viņš liks tortiļas tūlīt cepties, ja? Vai, vai ne? Vai vismaz parādi, kāda tev, kāda ir tā konsistence parādi, ja? Bet, ko mēs darām, tāpēc, ka viņi esam izmocījis, viņi likšu iekšā leduskapī, lai viņi man atpūšās, lai viņi nav tik silta, ja? Lai viņi vēsāk, lai viņi vieglāk darboties. Tā kā liek leduskapī minūtes piecas. Līdz 15, labāk 15. Tā tad, nu re, kas mums te ir noticis? Pa to laiku, kamēr jūs pieslēdzāties Arčiem, šeit viss ir ļoti aromātisks un ļoti kruts. Lēnā garā visas tās garšvielas ir sasūkušās ar eļļu, un viņas sāk jau sūkties iekšā mums sīpolā. Vienkārši es viņu visu apmaisu, masēju, masēju. Tiem, kas tagad ir pieslēgušies tam internātam, tā tad mums ir, saucās, karantīnas virtuve. Ko mēs darām? Mēs taisām ēst no produktiem, kas katram varētu būt mājās. Jā, Arčīs taisa no rīsiem tortīļas, es taisu plovu, vēl mēs taisīsim rīsu palāfeļus un mēs vēl taisīsim rīsu pienu. Tā tad, tagad es palieku rekur augstāku temperatūru, visu lēnā garā sutinu. Lai jums nav garlaicīgas, bišķi ātrāk sutina nekā vajag. Bet aromāts ir vienkārši ļoti labs. Pareizi, Ježiņ? Smaržo. Smaržo, okay. Tas ir pareizi. Tā, nākošā lieta, ko jūs parasti plovā normāli, neviens neliek iekšā ir rozīna. Uzbekistānā ir daudz dažādu plovu. Katrā pilsētā ir savs plovs un katram principā ir savi ieteikumi. Bet ir viens plovs, kas ir vissvarīgākais, ir kāzu plovs. Nu šī ir tāda... Kā lai saka, primitīvu kāzu plovu interpretāciju, tāpēc mēs liekam iekšā tās rozīnes. Bet viņas ļoti labi sadara kopā, jums liekas, ka gaļa ar rozīnēm nekādā gadījumā rozīnēm jābūt smalkmaizītēs. Nē, tas ir mīts. Re, kur te turmim aug rozmarīnas, un bišķi pielikšu rozmarīnu. Un pieliešu mazlietiņu vēl to eļļu. Nu, tā ir principā... Lielo peļļa mums tagad. Opa! Nu, smukiņi! Ļoti aromātiski. Lai nāktu ārā sula no tiem dārzeņiem, es pielieku sālu. Sāls vienmēr ļauj atsuloties. Pipari man ir, bet es piegriezīšu vēl arī smalkos piparus, lai viņi ir vairāk eļļā iekšā. Un nākošais rindā mums ir tomātu pasta. Tā, šitas man vairs nav vajadzīgs šobrīd. Tomātu pasta. Redzi? Rītīgi labi. Jautājums vēl par mani par gatavošanu. Ņēmieniem restīvi vai gaļas cirvi lieto dārziņiem tā kā ieraduma pēc vai ērtāk? Nu, mēs ieskvatojām šitajā virtuvē vienkārši un viņš te bija. Bet ar viņu ir ļoti ērti griezt, jo tu vari ātri nofiksēt. Šitas te nāzes ir pilējamais nāzes. Ar šito tu griez plānis, šķēlītis, šito. Ar šito tu čopā. Nu, visa Āzija lieto pārsvarā šādas te nāzes. Tas nav gaļas cirvis, tas ir nāzes. Gaļas cirvis ir ļoti tāds, man to tā dara. Vai ne, Arčī? Tā dara. Jā, mēs šajā virtuvē esam divas stundas, tā kā mēs te daudz ko vēl nezinām, kur te kas atrodas. Jā, nāksies vēl meklēt. Jā, un tagad ir tā tomātu pasta. Tomātu pastu es ieliku iekšā. Ja ir kečups, var likt kečupu, bet nebūtu tik forši. Labāk tajā gadījumā pat nelikt neko. Tomātu pastā ir daudz cukura.
Līdz ar to man sāksies tajāt jau karamelizācijas process, ko, ja jūs pieliekat tagad mikrofonu, dzirdat, jā? Viņš jau karamelizējas vairāk. Viņš karamelizējas, viņš vairāk necepās. Vien karbonādīja cepās, šis kāds jau pavisam cita skaņa. Virtuvē daudz ko var ar skaņām izdarīt. Nu, kā tev tās tortiļas? Ko tu tur dari? Tortiļas man nekad atpūšās, es sāku taisīt falafelu. Falafelu? Jā. Ā, nu, ko tu dari? Es paņēmu koriandru, tev palika sākas pāri, es domāju, tās pielikšu klāt viņam, un man ir piesta, es tikai viņus nograuzdēju. Jā, kāpēc tu grauzdēji? Tātad atdzīvināju sēklas, tad nedaudz temperatūras, jā. Jā, ir, nu, jā. Tur grādas 60, aromāts, 70. Jā, aromāts atvēries, tātad eļas ir atdzīvojušās, un viņi gribas nokārt, lai nav jāiet esam sēklas. Tās liktu tātad pie mūsu auma zirņiem. Un man ir vēl pēcis, domāju, ka to arī. Jā, lai viņi ir tādi forši sulīgi tie falāfeļi, zaļi, veselīgi. Man liekas, ka man ir laimes, man ir laima mīze, to varētu arī vēl gaši. Parādi, redzi viņam šitās te, cik smuki. Tas aromāts tagad. Aromāts tagad ir, jā, šito nevar transformēt. Nevar, jā. To jāņem blakā un reizi jāņem. Tā, nākošais puišeļi, ko es darīšu, es lieku iekšā gaļu atpakaļ, kas ir pusjēla šeit. Lieku iekšā rozīnes, vairāk nekā jums liekas. Un nogriežu tagad gan temperatūru nost. Principā es viņu uzlieku, nu man ir no 1 līdz kaut kādiem 17 vai cik te, ne, 15. Nu, tad es uzlieku uz trīnieku. Lai vienkārši tā gaļa apmuļājās tajā visā, jo viņai viss spores ir aizspiestas ciet, bet lai viņa vienkārši iesulojās tur iekšā. Un noslauku visu savu mīskasti, kas man te ir izveidojusies. Nav pierasts strādāt ar kamerām vairāk. Tā, tas mums stāv, man ir vajadzīgi rīsi. Es ņemšu basmatī rīsus. Re, kur ir basmatī rīsi, hopā. Un man ir bļoda. Rīsus vienmēr pirms tam vajag noskalot. Kāpēc? Tāpēc, ka varbūt mehāniskie piemaisījumi, respektīvi vienkārši tāras piemaisījumi. Un tad, kad jūs... Edžiņ, var ienākt šeit vai nevar? Un tūlīt Edžiņš atnāks. Pagaidiet. Redzi, ja es leju iekšā viņus, Tūt mēs viņus uzmaisīsim. Un redzat, viņi jau paliek, tas ūdens jau paliek balts. Un man vajag visu to cietīt un visus tos piemaisījumus. Tas viss uzpeldēs augšā. Redzi? Un šitā vienkārši pamais. Un nolējam nost to ūdeni. Nolējam nost. Un lajam nākošo liktu. Un šitā divas, trīs reizes. Man tie ir diezgan kvalitatīvi. Un ja tu paņem tūplānā, tu to nevar izdarīt, tu to var izdarīt, vai ne? Vai, ka ja tu paņem tūplānā, uzskaties, jūs redzat, viņi ir palikuši jau dzīvīgi. Viņi sāk sūkt iekšā sevi ūdeni. To, ko Arčīs minēja, jo cietāk tie rīsi, jo viņi mazāk, protams, sūc to ūdeni lēnāk iekšā. Bet viņi ir vajadzīgi, jo mēs tos rīsus apsutināsim tajā eļļā, saprotat? Tā ideja ir tāda, ka reku te mums ir visus tās lēnās uguntiņas, ja? Mums ir aromātiski super garšīga eļļa. Un viss tur ir ar garšvielām. Un mēs liekam tos rīsus iekšā šitā. Tā, es noliekšu ūdeni. Piedodiet, Džeki! Nu, nav vairāk jautājumu? Rīt taisīs plovu. Šodien var uztaisīt. Tāpat jau nav ko darīt. Jā, ko mēs taisām šodien? Jo skatos, ka cilvēks lēdzas klāt. Mēs taisām plovu.
Respektīvi, mēs taisām no rīsiem visu kaut ko. Mums ir rīsu diena. Karantīnas rīsu diena. Mēs taisām plovu. Atšīs taisa no rīsiem. Mēs uztaisījām rīsu miltus, paņemot vienkārši rīsus un sablenderējot viņus. Un viņš taisa tortiļas, kurš pēc laika ir ladusskapī, ja? Jā, savalkās. Tieši tā. Re, kur ir tortiļa, tā mīkla. Tā. Šitā mēs uzpat ir divas uztaisītas. Redzat, te ir rīsu milti. Ūdens sāls. Jā, viss. Tāds plastelīns, jā. Halafeli man viss būs gatavs to viņu. Tad kas tev tur ir izstāst, lai tad, visu zinu? Man ir pētersīls, es viņu nepēc malu Man ir tošu zirņi, man ir nedaudz stiploks, svaigs, un es paņēmu no laima mizu, tas arī garšai. Man ir tās koriandas sēklas, kuras es atdzīvināju, un sanāk, kad vēl bišku sāli, piparus. Galvenais jau, protams, ir tas, lai viss savā kopā, tad milti, un tie man būs tad rīsa milti, tad tos es lieku nedaudz klāt. Es likšu nedaudz uzmanīt. Skaņa, vai ne? Tagad būs skaņa. Nogriežat skaņu tev atkal tam savam datoram, ja, vai telefonam. Pielējam eļa. Te mums ir rapša eļa. Ļoti labi. Wow! Jā, tieši veida. Tā. Vēl vajag eļu? Vajadzēs, jā, bet šo pastīsimies. Galvenais, lai pēc iesa, nu nevajag to eļu daudz. Ja ir rokas blenders, tagad ir laba ideja, ja tev būtu rokas blenders. Mums nav. Bet mums arī būs tā konsistence. Būs, jo mums jau nevajag. Viņas nevajag pilnīgi biezinīgi. Jā, tas, ko es arī gribēju teikt. Nu, nevajag putriņu. Te, kur būs, jā. Nav bērnu ēdienas, jābūt tādiem gabaliņiem. Tā, reku. Labi, tur blenderēt nav interesanti. Man jau arī nekas interesants nav. Pēdējā reizes. Jā. Redzat, ko es izdarīju? Reku, es esmu izdarījis, es tos rīšus esmu piesūcinājis ar tām visām garšām. Respektīvi, visas taukvielas, kas ir, par cik es viņus nomazgāju, viņas tiet visas sūcās iekšā un visi tie rīsi jau ir garšīgi, bet viņi ir jāli. Tu viņus tagad nekādā gadījumā neuzceps. Neēdīsi. Tāpēc man ir ūdens. Un kādā jābūt ar šī proporcija? Cik man jālai ūdens ir? Dumultā. Jep. Tas nozīmē divreiz vairāk kā tas. Nu, tas nozīmē īstenībā, nu, tu pārklāji viņus pāri, tā kā hopā šitā te. Pārklājās viss, ja? Es viņus pēdējo reizi iemaisu. Uzgriežu augšā temperatūru, lai viņi man uzvārās. Pēc tam likšu vāku virsū. Pa to laiku es varu ielikt iekšā vēl. Ķiplokas nemizotas ar visām mizām, jo tās mizas vienkārši izšķīdīs. Ja mēs neliksim ar, ja mēs liksim ar visā, ja mēs liksim nomizotas jau, tad tie ķiploki vienkārši būs pulverītī tur. Un tad būs baigi forši, varēs ķeksēt ārā tos ķiplokas. Tā, lūk, labi. Un man jau redzat, ir pirmais burbulis. Normāls pirmais burbulis. Pagaidām vēl, lai viņi bišķiņa uziet uz augšu mums, lai tas mums viss uzvārās. Un tad jau mēs varēsim likt virsū vāku, kas ir ļoti svarīgs moments šeit. Uzlikt vāku. Hopā! Notīram šito te. Un šeit pēdējā minūtē es vēl pielikšu, šeit ir konzervētī tomāti, respektīvi tomātu pasta. Kas ir no maniem laukiem. Vienkārši tomāti savārīti ar melniem pipariem, sāli un olīveļu. Cilvēks, ka tu tiek līdzi dūt. Ļoti
spēcīgi. Dūts pie blīzes. To mēs novērsīsim. Mums būs tās tiešraides tev katru dienu, tā kā nākošajā vairāk nekas nedūks. Katru darba dienu, jā. Brīvdienās mēs staigāsimies pa laukiem. Katru darba dienu mēs tagad taisīsim šitāds tiešraidīts. Tikai jums ir kaut kādi jautājumi vai jums ir ierosinājumi, ko mēs varētu taisīt, piemēram, pirmdienu. Aiziet, sūtat iekšā. Ja jums mājās ir produkti, kas jums stāv no ceļojumā jau divus gadus, vai jums ir kaut kas uzdāvināts un jūs nezināt, ko ar viņu darīt, vai jūs esat uz akciju nopircis kaut kādu baigi smuko lietu, bet kas tas tāds īsti ir, kur viņu likt? Mierīgi sūtat iekšā, ja es varēšu, es atbildēšu. Un arī varu uztaisīt mierīgi, jo darīt tāpat, ka nav ko. Aiziet, tā. Redzat, es uzliku vāku virsū un nogriežu nost temperatūru. Man vajag tagad, lai viņš vienkārši mazliet burbuļojās. Mazlietiņ. Tas ir, es uzlieku uz piecīti apmēram, jā. Nu, kaut kur pieci apmēram tas ir. Nu, kas tev ar tiem palāpeļiem? Man vajag tev tagad jāsāk fritēt, ja būs tūlīt. Nē, palāpeļi arī vajadzētu. Es paņemu to eļu uz sildu, ja? Mēs arī liksim palāpeli ledusskapī, lai viņš atkal nedaudz savākās nomierinās. Jā. Un nu, mēs pēc minūtēm 10. Cik tagad ir pulkstenis? Mēs varēsim sākt viņu fritēt. Jā, brīnišķīgi. Un pa to laiku tu mēs varam tās tiļus, lai es varu uztaisīt to pienu vai to tiļus. Jā, rekur, tie ir tie rīsu milti, kas ir vienkārši sablendrēti rīsu un izskatās šādi. Hopā, tā apmēram. Paldies. Un es varu šitajā te pusē atkal sataisīt vietu priekša. Es varu tos salātiņus uzgriet priekš tā. Jā. Es uztaisīšu tādu vieglu salsu priekšā. Uz tortiļa tā rīsu, tad būs palāpeļa virsū un tad vieglu salātiņu salsu. Tur mums būs plovs un desertā mums būs saldais rīsu piens. Opa, tā. Tas ir sarkanajiem rīsēm. Kas labāks pie tiem piestāv vai ko labāk gatavot kopā? Vēlreiz? Ar sarkanajiem rīsēm. Ko labāk ar tiem gatavot? Rīsi? Nu, viņa rīsi visi ir rīsi. Un tur nav gads, nav masters. Viņi ir vairāk cieti saturoši, mazāk saturoši cieti, viņi ir dažādākas formas, dažādākas aromātas. Rīsu ir vairāk kā alu šķirņu Latvijā. Bet rīsi katrā tautā, katrā nācijā nozīmē kaut ko citu, un viņi ir ļoti dažādi. Galvenā lieta ir cietas koncentrācija. Un tad arī kādas tās receptes ir. Teiksim, uzbeks plovs ir vienmēr bijis kā... Uzbeki ir dzīvojuši vienmēr uz zirgiem. Tā ir zirgu ceļotāja nācija. Viņi vienmēr vadāja sev līdz rīsus, un vienmēr viņi varēja nogalināt kādu no dzīvniekiem. Un tā radās plovs. Savukārt japānīši, kuri no rīsiem taisa maz tīstoklīšus, ko sauc par sushi, viņi ir visam savādāk pieeja rīsiem. Tā kā nav gads, nav masters, vai viņi ir zaļie, zilie, sarkanie, lielie, mazie, jebkādu veidu rīsi, tu viņus var izmantot viskaut kādīgi, jo viss ir multikulturāli. Tu var izmantot jebkurā no tām receptēm viņš. Var likt lāk gan rozīnes, gan arī bārbeles, vai labāk tikai vienu no tiem? Abas divas var likt. Mums vienkārši nebija bārbeles, bet var likt bārbeles vai goji logs. Tā, re, kur mums ir salātiņi būs viegli. Tomāti daži, gurķis, sīpuls, un tad vajag tos petersīļus, jā, tev ir. Petersīļi, dilles. Petersīļus, malvoru, dilles. O, oh, jā. Visi zemes ir. Jā, ideāli. Saldētumā ledus kafē. Jep. Es tos tomātu... Jā, tomāts, man liekas. Tomāts nav baigi garšīgi pašlaik. Tāpēc mēs viņiem noņemsim miznost. Vienkārši paņem iegriežu šitāt. Čik, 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 čik. Pēc tam pa virspusu uztaisi krustiņu. Un noliet blakus kapam. Putliņ, krustiņš un iedrām. Noliekam blakus katlam, mēs viņus iemetīsim iekšā un pēc tam atdzesēsim. Lai viņiem nonāk ātri mizinost. To laiks var nomizot gurķi. Gurķi vislabāk ir mizot. Zin kā, mize īstenībā ir garšīga. Tāpēc, lai iekonomētu, tu vari gurķi mizot tajā saucamajā tīģerītī. Tas ir tā, ka tu mizo šitā te.
Protams, mīze nav ļoti garšīga, bet viņa arī nav negaršīga. Tik daudz nevajag, bet šitas te ir tāds vidusceļš. Nogriežam galiņus. Un šeit mēs viņu sagriezīsim tagad mazos kubos. Šitā te, turot taisni. Visvienkāršākais veids, kā sagriezt, redzat, šo te ir. Tā, kad tu griezi, tu esi pats iedomājies, ka tu esi tīģers, ja? Tāpēc tu griezi un turi viņu šādi te. Turi, lai viņš, lai tu nesagriezi sev pirkstiņus. Šitā te, aiziet. Un redzat, es strādāju ar nažu pašu galu, jo tā es viņu var vislabāk nokontrolēt. Šitā mēs viņus uzgriezīsim. Un pēc tam jau mēs varam viņus griezt ar to, kā jūs saucāt, gaļas cirvi, ja? Tā kā tā, jaunieši, mēs būsim katru dienu, darba dienās. Ja jums ir jebkādi jautājumi par kulināriju, tad mēs ar Arčī centīsimies viņus atbildēt tajā Rimī lapā, no kuras jūs tagad skatāties. Krīzes receptes! Nu jā, katru, jā, man te producenti visi stāsta, ka katru dienu, katru darba dienu sešos, jā. Katru darba dienu sešos. Tā, redzat, kas notiek ar to plovu? Tagad nevajadzētu taisīt vaļā. Bet, ja tu vari pievērt, jā, jā. Bet viņš tā kā sāk jau tvaicēties, mums augšā rodas kondensāts, viņš sāk pilēt lejā. Bet ļoti svarīgi, lai vākas mums ir ovals, lai viņš mums nav taisnais, jo tajā brīdī viņš viss satiek te. Un tev tēk vidū, lai viņš nu, respektīvi, es nemāk izstāstīt, nu kaut kā. Vienu cikot, ja vāks ir ovāls, tad kondensāts veidojas un viņš pilno viduču lejā. Un temperatūra ir vienamērīga. Tā, gaļas cirvis un sagriežam šitā te. Smagos mazos kubos. Tas mums būs priekš tās salsas. Kā tev tur arčī jāsāk tur tiļas, man liekas, cept, jo mums vēl, cik mums ir laiks vēl? 20 minūtes mums ir jāsākt ar tiļas cepti, savārāk mēs, savārāk neviens neredzēs, kā mēs viņus ēdam. Jep. Jā. Zini, nu, tāds paciņas, kur liek iekšā, ja, un ka tu vāri. Es nezinu, kurš izdomāja to stulbību, ka viņas tajās paciņās. Arčī, tu saproti, kāpēc ir tie paciņu rīsi vispār? Godīgi, es nesaprotu, bet pats mēs gadu vecumu, un es sapratu, ka es nevaru izvārīt rīsi tajā paciņā. Jā. Ka es vienkārši nezinu, kas ar viņiem notiek, un man sapņos nelikās, ka es strādāšu vidu, bet tajā vienkārši, vēl... kas ir, nu tāpēc, ka tev... Nomērīt. Tas ir ļoti jāsvarīgi, jā. Principā, un tu pērc reāli rīsu maisa. Tu nezini, kas tie par rīsiem tur ir. Tā kā galvenā lieta vārot rīsus ir viena daļa rīsu, divas daļas buljons vai ūdens. Viena daļa rīsu, divas daļas ūdens. Vāks virsū un viss būs irdens. Tas ir kaut kāds dummy joks, ka tu viņus maisiņā liec iekšā. Tas ir vienkārši kaut kāds, nezinu, amerikāņu izgudrojums, nezinu, kaut kāds know-hows, nu kaut kāds marketinga triks, nezinu, kāpēc tas ir. Tā, aiziet, man vajag kaut kādu lielāku bļodu, kur viņiem šitien bļodas stāv? Šeit. Ah, jā. Aiziet, tā, tur ir lielākas bļodas, un man vajadzēs augstu ūdeni. Tu jau sagatavoju malacītis. Un es likšu iekšā paralēli rekuru tomātus, ja? Mēs iegriezām tomātā, hopā ieliekam viņus, vajadzēja bišķi vairāk ūdeni ieliet. Nekas. Ieliekam vienā, vai viņš vienkārši novārījās. No vienas puses. Šitā, hopā, apmetam riņķī, redzat, šitā puse jau mums ir atlobījusies. Vienam vismaz. Hopā, vēl nav. Uz tādu ātro blanšu. Reku to laiku, reku ir gurķi.
Gurķus ieliekam iekšā, un mēs taisīsim tādu vieglu salātu priekš tām tortiļām. Obā! Man ir uztraukums, Arčī, ka mēs nepaspēsim sākt, man liekas, tās tortiļas cept. Jā, jā. Tā, un liekam augstā ūdenī iekšā. Uz tomātus. Jo kas tagad notiek? Viņam notiek, mēs apturinām, apstādinām viņam gatavošanu, un šajā brīdī viņam sāktām izlobīties nost. Redziet, smuki. Mīzes šajā laikā tomātiem nav garšīgas. Var ēst, bet ir laiks un vaļa, tad mierīgi var viņu noņemt nost. Šitā to izdarīt ir vienkārši. Ja negribas ar katliņu čakarēties, var paņemt tikai teikanu, pārliet tos tomātus, līdz ko viņiem sāk nākt tā mīze nost, lai ielikt viņus augstā ūdenī. Ja ir ledus vispār forši, nav ledus, mierīgi var iztikt. Tā, šitas mums vairs nav vajadzīgs. Tev vajadzēs šito? Nē. Ok. Tā, jānotīra viss višķiņu atkal. Ojojojojo. Un aiziet. Tā, tad mēs paliekam pie gurķi mums bija. Te mums ir mazie lociņi. Mazie lociņi. Tos es ņemšu tagad un... Griezīšu ļoti, ļoti maziņus, ja tā būs tāda salsiņa salātiņa priekš tā takosa, tā kā mums vajag maziņus viņus visus, pretēji grieķu salātiem. Au! Ir pirkstiņa, ir. Es nevaru skaut pie tā takosa, jo vajag pie plācinīšu. Un būtiskā lieta ir tas, ka jūs visi mīlēt pieslēdzoties Arčiem, šitas ir ļoti svarīgs moments. Apakšā ir rīsu milti tie paši, jūs redzat, viņi izstāst līdzīgi kā manna, ja tu paņems tūmā, viņi ir tādi, vēl graudaini. Un tagad viņš rulē, labi, pakomentēs, pagriezgiši lociņus. Viņš rulēja uzmanīgi, reka, man bija pamaz milti, tāpēc man atdalījās. Es lieku vairāk. Un vēl viena lieta, es arī goņās līkšu no pannas silst jau. Un līkšu siltas pannas. Īstenībā pat, mēs tad runājam par skaitļiem, nu tad vienas desmitnieki tagad ir. Un uz tās pannas es arī uzbēršu pavisam nedaudz tos milts. Nu lūk, šis man varbūt nesmukāks. Nākošais būs smukāks. Cerams. Cerams. Un es viņu tagad lieku cepties, tad bez eļas, bez nekā, vienkārši trīs miltos. Vēl, bet smaržo, labi. Vai tā, a, nē, tas ir plovs, tas smaržo. Labs. Rīsa un ūdens, jā, nu. Rīsa un ūdens. Re, tagad var redzēt, re, kur konsistents, redzat? Redzat? Tie rīsi jau ir uzborbuši, ka viņi redz tā kā tāda kūka jau staigā pa turienu. Viņi pie paša dibena var višķiņu piebekt. Tā nav problēma, tas ir vēl garšīgāk. Galvenais, lai viņi nav melni kā ogla, bet ja viņi ir višķiņu piedeguši, viņš tas plovs ir daudzreiz garšīgāk. Ideāli, protams, to būtu darīt uz ugunskura vai uz gāzes degaļa, kā to dara Uzbekistānā. Bet, nu, mēs esam tur, kur mēs esam. Četras sienas. Bet nedēļas nogalē mierīgi, ja jums ir laiks, ugunskur vietas mums Latvijā pietiek. Un mierīgi uz katliņu, un tas nav ilgi. Katlu līdz visas lietas sagriežat mājās un varat uztaisīt. Stundas laikā, es domāju, tur normāli būs kārtībā. Tā, pētersīļi sagriezt smalki prunkš iekšā. Kopā mums viņi ir ar tiem lociņiem, ko es uzgriezu, un ar gurķiem. Hopā, mēs piespiežam klāt arī citronu un dažas citrona sēkliņas. Oj. Jā, tās mēs nelikam iekšā. Ja jūs gribat citronu izspiest, lai jums nenāk sēkliņas iekšā, jūs paņemat roku. Roka jums ir kā sietiņš un jūs spiežat šitā te. Un iegadījumā kāda citrona sēkliņa trāpās, viņa jums ieies rociņā. Šāds redzēs? Redzat? Nu, man liekas, ka ģeniāli, Džekiņ.
Varam. Ļoti labi. Bet tu bez eļas, ja? Bez eļas, pagaidām bez eļas. Nu, pamēģinam. Aiziet, cik mums laiks vēl ir? 15 minūtes. Ah, firmā paspēsim. Ko? Es sagriezīšu šito te, un tad es pienu uztaisu. Piens ir ātri. Kāpēc jāliek tomātu pastu? Tomātu pastu var nelikt, bet viņai ir cukuri, viņa karamelizē tās lietas, bet var mierīgi nelikt. Un vidējiem latvietim plovs bez kečupa neeksistē. Tā kā, nu, jā, mēs taisam sabiedrībai un sabiedrība. Es pats mājās nelieku īstenībā tomātu pastu. Bet ja man jātais publiski, jā, nu, būs garšīgāk. Runājam par sabiedrību. Es tāds šodien aktuāls jautājums, vai jūs esat vairāk griķu vai rīsu cilvēki? Ači, lūdzu atbildi. Vai tas vairāk griķu vai rīsu cilvēks? Grūbas, kas vēl kartupeļi, lēcas, nu īstenībā ir tik daudz, kas man liekas, ka tie griķi un rīs, tas būs... Tas bišķi pa īsu, jā, skatiens, bet tie man jāatbild taisni, man liekas, es esmu rīsu cilvēks, jā. Un kāds cilvēks esi tu, jautātāji? Tu esi vairāk tā kā kaķi vai suņa cilvēks? Ko lūdzu? Kurš esi tu? Kurš grādāks esi tu? Jā. Aiziet. Un tā. Mums skatītāji arī jautā, kur būs recepts. Uzreiz var arī pateikt no aizkadra, ka recepts viss būs pieejams arī Rimī Facebook lapā. Jā. Kur arī šo video noteikti varēs nosīties vēl, lai detalizētāk iepazītu kaut kādas gatavošanas nianses, kas varbūt paslīdējušas garā. Bet te nekas baigi nevar paslīdēt. Mēs taisam visu pilnībā laivā, tā kā jūs varat mierīgi gatavot kopā ar tikpat ātri jums arī. Labi, es varbūt bišķi ātrāk griežu kā vidējais latvietis, bet pārējais viss ir tieši tāpat. Eļa? Pēdējā pudela. Tā, un re, kur ir vēl? Paņemsim to rapšeļu. Liekam sīpolis klāt, kur neliekam. Bet tev ir arī tu... Nē, tad man nav sīpolu. Nevajag. Labi. Sals. Un smalki malti pipari. Aiziet. Un visu to samaisam. O! Nu, smaržo, ne? Ideāli. Firmā. Tā, nu, kas tev tur notiek? Man ir jānotīra viss. Cepās. Ā, reku tev. Palāpo, es varu sataisīt bumbas, vai tu vari sataisīt? Vai es varu sataisīt, es novāku šito. Lai man te nav ārkārtīgais haos, kas man tik un tā ļoti patīk. Notīram šito, un mēs to sāksim malkt tos palāpeļus. Priekš palāpeļu, re, kur Arčīs ir uztaisījis to palāpeļu masu, kur iekšā ir aunu zirņi, jeb Latvijā populārāk būtu, laikam teikt, turku zirņi. Mēs varam, rīsu milti paštaisīt, bet jūs varat likt iekšā tur arī, jā, jebkuras konzervētās pupiņas vai sakaltētās pupiņas, jebkuru īstenībā pākšaugu, un tad jūs varat sataisīt šitādas te bumbiņas, un tagad ir galvenais. Ā, tu taisīsi to pienu, ja? Nu, sagatavošu, jā. Un man tā doma, ka liksim kanēli, bet tad būtu arī pieliekam... Es tev paprovēšu, viņš neizdod. Varbūt vajadzēs vairāk miltu. Jā. Pieliekšu arī kādu kafiju. Ā, kafijas pupiņu, ideāli. Tad jā, mēs esam jau rīsu pienu fāzē. Man liekas, ka vajadzēs vairāk miltu čekiņu. Vajadzēs? Vienmēr vajag uztaisīt testa porciju. Jā, šī ir laža. Šī ir laža. Tā, jā. Es pielikšu vairāk miltus. Es atvainojos. Tā. Rīsu milti. Un uzjaucam. Vai kaut kas kaklā iestrēj. Jā.
vairāk rīsu milti un mēs uztaisīsim daudzreiz cietāku. Plovs principā jau tūlīt ir gatavs, tā kā jūs visi filmētāji dabūsiet. Dabūsiet plovu! Tā, nu falafel, tā, tev takosas jau ir? Jā, tagad viens otrs. Jā, jau gatavs. Tu vari paņemt mašku uz lielāku kaut kādu šķīvi, tā. Es tā, mēģinājums numur divi! Būs vai nebūs? Jā, un tur mēs varam sākt jau viņus servēt. Rekur, tep noliekam. Vai puišiem? Ēdā jau rekur ir. Jā, jā, visiem smaids pēkšņi parādījās, līdz ko jūt gatavību. Man liekas, ka šis būs, ne? Ko tu saki? Jā, jā, izskatās, ka ir labi. Viņš forši peld. Turās. Vēl turās, jā. Vēl turās. Tas ilgums ir aptuveni, nu, mēs nezinām, cik tie grādi ir, bet, nu, 2 minūtes maksimums, neilgāk. Ne, nevajag viņu pārts. Jā, jā, jā. Viņam jau viss ir gatavs, saprotiet? Jā, tur ir tikai jādabū kraukšķīts. Tā. Bet, ja tos zirgus jau un tās pupas un vienalga, ko mēs izdomājam, tur taisīt tajā masā, nu, tad mums ir sausās arī, ja tos ir droši ņemt. Nevis koncertus, bet droši ņemt un uz nakti ieliekam ūdenī un aiziet. Tas un, būs pat garšīgāk. Un daudzreiz garšīgāk. Īstenībā tās kaltētās pupas, kaltētie zirņi, jūs nevarat iedomāties, cik viņi ir daudzreiz garšīgāk par konzervētajiem. Un viņi tāpat ir iekonzervēti, jo viņi ir izkaltēti. Tā, re, kur tortiļas, o, kruta. Beautiful. Tortiļā, tortiļā! Mučāčos, tortiļā, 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 tortiļā! Čurros, čurros, čurros! Tā, nu, cik mēs 5 falafelīšus uztaisam. Pēc tam jau, ka izslēgs kameras, tad vajadzēs vēl taisīt. Es jau redzu pilnīgi šitās izsaukušās acis. Tā, rīsu piens, stāsti. Šī būs tavējais izgājiens. Tā, mans rīsi, dārgais rīsu piens. Sausā vietā un ūdens. Rīs ūdens. Istabas temperatūrā. Divreiz vairāk ūdeni. Un es... lai būtu garšīgāk, man ir medus. Var likt cukuru, bet manuprāt medus. Mm. Tā. Un aiziet. Cik daudz? Nu, es likšu karot, lai tas salc. Un blenderē. Esam plovu vaļā, ja? Plovs ir jātais tajā brīdī vaļā. Nu, tas katls jāņem, tas vāks jāņem nost. Kā jūs redzat, ka viņš ir irdens? Redzat? Neko jūs neredzat. Nu, bet tur vāks priekšā. Hobā! Redzat? Rīsi ir palikuši irdeni. Ja? Un re, kur apakšā ir pierāvs. Tas ir tas, kas ir vajadzīgs. Redzat? Tāds pierāvums apakšā. Ir perfekts, irdens, ideāls, seksīgs. Oi! Aneta Sončika ir nesmukula salīdzināt ar šo plovu. Viss plovs ir gatavs, tiet viņam ir 15 minūtes, vismaz jāatpūšās. Ēdot viņu kopā ar neko vai augstu, augstu skābo krējumu? Piens blenderēts un es lieku klāt kanēlu, lieku klāt kafijas pupiņu. Un ģeniāla ideja – kafijas presa. Garšiņi pagaršoja? Smaržoja pēc medus. Smaržoja pēc medus. Un garšoja pēc, garšos pēc rīsiem. Tā, novācam šito nost. Tā. Mēs varam sākt porcumēt. Tā, kā tie palāti? Sākumā, lai pastāv nedaudz, pēc tam nospiedīsim un piens būs gatavs.
Falafel, falafel, falafel. Is ready. Falafel is ready. Ready for Freddy. Tā, nu, paņemsim to falafel pieliksim šeit. Tā, lūk. Hopā. Falafel ir amazing. Wow. Amazing. Es jau pilnīgi jutu, kā man tagad viņi izslēgs tās kameras un kā mēs viņus tagad rulēsim. Tā. Un, re, kur mums ir tortiļas, mums ir tie gurķi tomāti, petersīļi, olīveļas sāls pipars. Re, kur mums ir atšīs, ir uztaisījis to pienu, ko mēs to servēsim kā desertiņu. Pirms dzeršanas pagaršos. Labs gājiens. Trīs pavāri komandas. Paldies. Paldies jums. Paldies. Džeki, viņi visi ir mājās. Redzat? Reku, paņem to plāniņu. Reku, redz, cik seksīgs tas palāpēls ir ārpusē. Viņš ir kraukšķīgs, jā? Tad viņi pārņem tos pusi, jā? Iekšā viņš ir solīgs un kopošs. Izrael, Izrael! Un pa virs pusi. Es uzlaujam vēl. Našķiņiem. Laima sula. Ja jūs gribat no laima dabūt vairāk sulas ārā, nekā viņam ir, tad nopērkat divas laimas, bet jūs gribat mazlietiņu sulu dabūt ārā no viņa vairāk. Jūs paņemat viņu pārviežatas pusi. Pirms tam parūlējot. Lai ir vēl svaigāks. Mazliet laima sula. Ah! Lai ir vēl svaigāks. Kur ir mikrorīve? Kur ir mikrorīve? Ah! Kur ir mikrorīve? Un plovu mums vajadzētu uzservēt. Paņemam šito te. Tā, uzrīvē lūdzu. Mazos zemes. Uzrīvē šur lūdzu virsū. Un mēs varam vēl plovu uzservēt jauniešiem. Viņš mums ir pastāvējis. Viņam vajadzētu bišķi ilgāk pastāvēt. Bet nekas. Ovā, tāds bardaks mums ir sataisīts, Džekiņ. Tā. Plov. Krasavicni plov, ne? Čorni glazā, čorni glazā. Tikai viens jautājums, Mārtiņ. Mēs liksim to pēteciju, vai neliksim? Ā, jā, būt man majonēzes varētu arī restīt, uztaisīt. Bet šitas te ir, jā, tas ir El Clasico, nu beid. Starp citu izsaka līdzjūtību visiem futbola faniem. Futbols vairs nav. Bet ir klasiskie petersīļus plovā. Redzat, tā gaļa viņa ir piesilkusies, visa pilna. Kā jau es minēju, pasniedzam viņu kopā ar augstu skābu krejumu. Viss. Labāk ne ar ko. Kaut ko mēs tomēr arčīvā varam izdarīt. Viss restorāni ir ciet tagad. Tāds būs mums, jā, mājas plovu biznes. Tagad tā, mēs esam uztaisījuši visu, ko mēs gribējām šodien uztaisīt. Cik mums vēl ir laiks? Mēs finišējam, bet tu vari vēlreiz pastāstīt, kas mums tev īsti ir tapis un no kā. Tātad iedvesma radās no tā, ka visiem ir pilna pieliekami ar produktiem un viņus vajag izlietot. Tāda ir šī brieža globālā pasaules situācija. Un visiem mājās ir rīsi. Noteikti, ka rīsi ir vienmēr, bet viņi varētu būt, ka tagad ir vēl vairāk nekā vajadzētu. Es parādīju, kā uztaisīt ģeniālu plovu. Mēs uztaisījām no rīsiem rīsu miltus un rīsu pienu. Mums ir rīsu tortiļas ar rīsu miltu falafeļiem. Lai jums patīkama šī diena, mēs uzēdīsim. Ne, Arčīt, tev ir karota? Kad tiekamies mēs katru darba dienu tagad, sešos, tur, kur jūs tagad arī to skatāties, Rimī, tajā, kā viņi sauc, Facebooks, jā, sejas grāmata, uz redzīti. Čau. Sāls pamazs, jā.
sāli vajag.